2023. gadā ar Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras iesaisti realizēti 46 investīciju projekti, kur kopējais apjoms ir 618,9 miljonu eiro, bet plānoto darbu vietu skaits 2513. Kopumā pēdējo 20 gadu laikā kopš Latvija ir Eiropas Savienībā, ārvalstu investīcijās Latvijas ekonomikā katru gadu ieplūst apmēram nepilns miljards eiro. Pērnā gada nogalē secināts, ka ārvalstu investīcijas Latvijā pēdējos 20 gadu veido 17 miljardus eiro. 20 gadu laikā uzkrāto investīciju apjoms ir palielinājies 9 reizes, un pārsvarā investīcijas ieplūdušas apstrādes rūpniecībā, tirdzniecībā un finanšu jomā. Lielākie investori ir Zviedrijas, Igaunijas un Vācijas uzņēmumi, nodrošinot darba vietas 20% nodarbināto un samaksājot 40% no nodokļiem. Ārvalstu investoru padomu Latvijā piesardzīgi vērtē 20 gados paveikto. Savukārt eksperti norāda, investīciju klimats pēdējos gados ir pasliktinājies tieši ģeopolitisko apstākļu dēļ. Agresoru valsts Krievijas tuvums nenoliedzam biedē potenciālos investorus. Tāpēc šī gada sākumā kā prieka vēsts nāca ziņa, ka Rīgas mērs Vilnis Ķirss un apvienoto Arābu Emirātu uzņēmējs un nekustamo īpašumu attīstītāja kompānijas Eagle Hills vadītājs Ali Alabars parakstīja sadarbības memorandu par Andreja Osts apkaimes attīstību, solot dažādos projektos 15 gadu laikā ieguldīt vairāk nekā 3 miljardus eiro. Minētās teritorijas pieder privātam uzņēmumam, ar ekspolitiķa Andras Čēles un Saimas deputāta Aināra Šlesera ģimenēm saistītās CIA Riga Port City. Taču jau neilgi pēc tam domas vadība paziņoja, ka soli sadarbība ar investoru pārtraukt, ja atklāsies, ka tas ir saistīts ar projektiem agresoru valstī Baltkrievijā. Citu tik vērienīgu ārvalstu investīciju projektu Rīgā nav, un ja nebūs, tad atliek vien paļauties uz daudz pieticīgākiem Eiropas fondiem, piemēram Rīgā un Pierīgā, transporta tīkla modernizācijā un zaļināšanā līdz 2026. Gada 31. Maijam plānots investēt vairāk nekā 99,6 miljonus eiro, no kuriem absolūti lielākā daļa ir Eiropas Savienības atvesļošanās fonda finansējums.